Čau, čau. Tas esmu es Beast, un es uzsāku savējo Let's Play sēriju. Tā, te būs Beast. Tā, vai. Let's Play Survivals. Tā, vai ātrāk mums ietu, uzliksim, te būs. Let's play. Okay, done. Esmu ieinstalējis Optifine un Raze minimap. Nu, es tā. Diezgan forši ar to Raze minimap. Gaidam, kad man lādējās. Davai. Iegaidam. Ej, nu tā. Tā, kur mēs esam? Mēs esam bedrē. Bedrēs ir manas mājas. Interesanta vieta. O, tepat ir. Gan es atkal iekritu daļu tālāk. Jā. Kas ir? Es vienmēr stikus nesavācu. Nu, neko. Man patīk šī pasaule. Spēlēju tagad tam briesmaju, kas tā lai interesantā. Jā, tas, o, vispār baina, ko šo esmu jāiet prom. Tā, koks ir, tas baina labi. Jāsaisa zobens. Vispār varēju paņemt kapu. Nē, jā, govs. Jā, es mīlu govs. Man patīk govs, un es viņus mīlu, un es viņus vienkārši mīlu. Tā, kas tāds jaunas baigošs? Esmu avīzē, jā. Es pirmā lāka. Baigot. Irons. Irons. More iron. Tā, davai. Baig labais sākums man. Nu, kas tas ir palāk? Manējais. Protams. Din, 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 din. Visās, ka tas tors ir otrādā kaut kādā veidā aplikts. Un tas man reāli kā itina. Jā, forši. Mums jau sanāks kaps un zobens un labs. Varbūt vēl kaut kas. Tāds benčs paliek. Kas ir vēl tāds labs. Jā, čau, labs. Jā, čau. Tur es nekritījuši iekšā, jo vien man kāds neiegrūdījis kā parasti. Tā kā dāj. Centīšos arī mēs skriet. Un kas tā tā. Neredzu kādu sākumus. Kā pašlāk nav vērts man ietur. Tā, forši tur pat blakas tūkstnesis. Tā jā, te būs jādzīvo. O, forša upe vandā. Jā, es sofīts te dzīvošu. Man te jāizdomā vietu nosaukumu, tas būtu baigi forši. Laikās es dzīvošu tūkstnešu daļā. Tā. Tā kā mēs jau redzam, man ir augšājā labajā stūrī ir minimaps, kurš ir baigi ērtais. Kurš mīlu. Love it. O, forši tepat jau džungļi. Kā bāja perfekti. Tātad es uz šitā līdzenumu dzīvošu. My place. Ko es tur daru? Es parvarēju paņemt to crafting bench. Vai. Ko vēl bāja neveikli tagad. Jā, aiziešu pats jau skokus. Būvēšu malu un pacīnīšos ar briesmaņiem. Tas ir jautri. Vēl forši man sanāk cobblestones ar furnisam. Forši, kāds man tikai skrēpā ienāca. Ceru, ka neviens man tagad nezvanies. Ceru, ka nevienam tagad nebūšu vajadzīgs. Ieliekam jau cepties. Jē, cepiem. Vai,
vai vēl koku lai ceptu. Aukošu man divu ābolu, tā kā badā nenosprašo gaļa arī. Tā, smukā vieta. Kā man patīk redzēt visu, kas ir ūdenī. Tas ir vienkārši perfekti. Jē. Cērtam kokus. Like a block. Cērtam koku. Like a block. Ha. Nu, davai. Es vienu sēriju netaisu. Es taisīju ilgāk kādā 10 minūtē. Ilgākais, kas varētu būt tās, varētu būt 15 minūtes. Un tā. Diezgan interesanti. Yeah, interesting. It's very awesome. Davai koks. Man būs jāpaspēj mājums būvēt. Tā ir interesantā kārta man patīk. Labi, ka nav ziema. Sīcamākais man ir tāpat vajadzēs meklēt. Un tas sniegs ko nodara, es varēšu nopakot cāļus. Nu jā, viņiem sals. Nu, viņiem žēl. Davai, ka jau man kokus varētu mājas aptaisīt. Vai vismaz kaut kādu ūķīti. Labi, bet tagad peldam apaļ. Vispār es ne te domāju, tiltu uztaisīt. O, oh, jē, yeah, būs katrs jāsots. Vai jās man nav gulti? Nu, neko. Es aiztiek. Vācam kaktus. Nu, tā ir mūsējā aizsardzības sistēma. Ja kāds nāks, viņi jāsasatīsies. Jā. Tas ir baigi labi. Tad šitas tūkstnes ir tik maziņš. Mums jāsavāc nav tiešām kaktus. Kāpēc visi kaktus neizauguši? Žēl. Ikā jau vienā versijā, kas bija, teica, ka tie kaktusi būs 4 bloku izmērā. Nu, neko darīt. Neko. Tā, kas tas par bloku tur lido? Ok, oh well. Zilmi, ah, tas ir koks. Nu, davai sītām kaktus uzlējā. Vācam pārāk par tiltu, draugi. Tu ej jātiek kātri uz mūsu apmetni. Tāds, ka mums kaktus, oh, jē, nē, es 20. Davai likam putting down, but down the shit. Nice. Tas ir kaktus ielankumā. Tas vispār nebaigi nice. Labi. Jāpaliek, ka man ir izaugu. Tā tā plus man ir pasmuka aizsargāt. Jo jau stājies zobenam upgrades. Vai būtu daudz labāk. Koks arī normāli. Vai labi. Tā lai stāks koka. Tāpat es vēlāk taisīšu smukāku māju. Man būs uz kājā viņa. Baigi interesantā tekstura šitiem te. Kaut kā baigi vecīgi nav redzēt. Nezinu, varbūt kāds grieks. Ko darīt? Neko. Tā man aizies vēl daudz koku. Tā es šitā pašu izmantošu kā grīdu. Tā, lai vairāk sanāk. Man nevajag crafting table. Lai baigi labi. Oho, yeah! Davai.
Nē, man liekas, ka es taisīšu pēc šito kā pirmā reize, taisam ilgāku epizodi. Nu, cilvēkiem interesantāk skatīties. Nē, māja nav jumta. Darīt neko. Davai. Bum, šakalaka, bum. Zinu, man baigas defense tagad būs. Defend the castle. Yes, so. Ai, nu, es esmu gudrs ieskaitnotas. Nu, vismaz zināšu, kad palīdzēs man pret briesmaņiem. Nu, briesmaņi nav tik gudri. Ir jāsavāc jaunas jau augšā. Centīšos nenomirt pirmajā naktī. Bet tas būtu fajēts. Nekas bija šīt vajadzēja savādāk uzlikt. Jālākais sardzība. Labs galvs, tas mazākais. Spider. Nu, ok. Tā, jāstājas divas. Labi, vienas durvis. Tā, man šitie divi nav kur likt. Tā, es īšu graipās durvis. Zināju, vai jūs šo zināju, bet šitā arī var. Tā, lai netiek iekšā uzliet otru bloku. Dabar, vai labi. Var jāsāk kaut kas arī cept. Dabar. Are you serious, girl? Un tādiem mobiem būs jācīnās. Tas jau vairs nav jautri. Vai man kaut kāds foods arī jādavo. Getting low on food. Kur tas palika? Ei, nes viņš dīspēlējās. Kāpēc viņa gaisma? Ei, labi. Nē, tomēr tur esi. Prepare to die. Ā, muļķis. Muļķa dēsa. Aha, tagad man tikai pamanīja. Muļķis. Zinu, man tev būs grūti. Jē, ko? Tu neko neizmeti. Maita tāds. Kas tur ir? Ko neviens? Vai jauki? Tā. Ai, nos mani headshots. Tā. Un ar šo sēriju es nobeidzu šo epizodu. Nē, es pateicu. Nu, ar šo pašu pirmā kilu briesmoni es beidzu šo epizodu. Un tā. Davai, subscribe, mūsu channelu. Thumbs up. Nu, es nezinu, spiežiet like. Komentojiet. Davai. Ar tā. Man tā būs večos. Jē. Būs večos. Tā būs. Zāk ar šajā epizodē.